Vai jūs kaut ko esat dzirdējuši par meža peldēm? Es eju tajā teltī noslēpjies, un kaut kādi makšķernieki brauc, un viņi krieviski tādājiem necendētiem vārdiem doštojt. Man vienīgā doma ir, tad braucit prom, jūs manus cakuldūkurus aizdzīsiet projām. Es ceļoju. Un es ceļoju, lai redzētu dažādas vietas, lai paskatītos, kā dzīvo cilvēki citur, un lai izrautos no savas ikdienas un atpūstos. Es ceļoju, lai iegūtu jaunas iespējas, redzētu jaunu kultūru un jā, savā ziņā arī attīstītu sevi, kā cilvēku pilnveidot. Kaut kā manā izpratnē, teiksim, sadalot savus ienākumus, tad ceļošana nav manā gadījumā prioritāte. Ilgtspējīga ceļošana, manuprāt, ir tāda, kurā, godīgi sakot, šeit sāks problēmu noformulēt. Ilgtspējīga ceļošana iespējams varētu būt saistīta ar, teiksim, pārvietošanās veidu, kā mēs izvēlamies pārvietoties, vai mēs to darām ar lidmašīnu. Manuprāt, ilgtspējīgs ceļojums ir tāds ceļojums, kurā tu centies varbūt vairāk piedomāt pie lietām, ko tu patērē, un atcerēties, ka arī dzīve ārvalstīs ir tāda pati dzīve kā tev mājās, un arī tur ir jādomā par tām pašām ikdienišķajām lietām, kaut vai par atkritumu šķirošanu un mešanu pareizajās tvertnēs. Nu, es esmu dzirdējis par cilvēkiem, kuri izvēlas nevis lidot lielus maršrutus, bet braukt ar autobusiem un vilcieniem, lai palīdzētu dabai, bet es diemžēl lidoju. Šodien izmēģināšu ilgtspējīgu ceļošanu. Kopā ar draugiem Sibilu un Jāni dosimies ceļojumā pa Latviju, un mūsu galamērķis ir Roja. Transportam izmantosim vilcienu un elektroauto, kā arī piekopsim citus ilgtspējīgas ceļošanas noteikumus. Kad dzirdam vārdu ceļošana, tas asociējas ar piedzīvojumiem, jaunu vietu apskatīšanu un, protams, atpūtu. Ceļot patīk daudziem, taču izrādās, ka šī ir joma, kura rada vienu no lielākajiem vides piesārņojumiem pasaulē. Pandēmijas laikā, kad nedrīkstējām lidot un šķērsot citu valstu robežas, planēta patiešām atpūtās, jo gaisā nenokļuva lielais izmešu daudzums no transporta līdzekļiem, lidmašīnām un automašīnām. Atkopās arī ūdens tilpes dažādos iecienītos turisma galamērķos. Aizliegums ceļot uz ārvalstīm attīstīja tieši vietējo turismu un dažāda maršruta ceļojumus tepat pa Latviju, kur populāras ir tieši pastaigas pa dažādām dabas takām, kā arī braucieni ar velosipēdu. Šogad noteikti var pieskaitīt pie vidē draudzīgas ceļošanas. Čau! Čau! Prieks satikt tevi! Nu, laižam? Nu ko, laižam? Jā, kapjam iekšā, ne? Atties, tev mēs nokavēsim. Sibila, tu esi tāds īsts vilcienu rokstārs. Ja tu esi cilvēks, kurš principā ļoti bieži brauc ar vilcienu, vai ne? Arī vilcienu patriots? Esmu vilcienu patriots, bet ļoti patīk vilcienu. Es mēģinu maksimāli arī izmantot savā ikdienā. Tā jā, kāpēc patīk vilcieni? Kāpēc tev patīk vilcieni? Viņi ir ērti, viņi ir punktuāli, viņi atstāja mazāku iespēju uz vidi. Parastiem cilvēkiem, kas izmanto vilcienu kā savu transporta līdzekli. Kā pamats transporta līdzekli. Tev būtu arī iespēja braukt ar mašīnu, vai ne? Bet tu to nedari. Jā, bet es izbaudu to laiku, kad es varu būt savā grāmatā, es varu būt pie saviem darbiem, man nav jāskatās uz ceļu, man nav jāsēš sastrēgumos, man nav jātērā degvielā. Jā, man liekas, ka vilciens ir daudz izdarīgāks risinājums nekā braukt ar mašīnu. Brauc, piemēram, no mājām uz darbu. Ar vilcienu un atpakaļ, vai tu esi pamēģinājis paceļot arī plašāk Latvijas, piemēram, kontekstā vai arī ārpus Latvijas? Latvijas kontekstā es ceļojuši, jā, jūrtaks mēģinu izceļot ar vilcienu. Dažas posmas vai vairāk var sasniegt tikai ar autobusu. Ja es braucu kaut kur uz pilsētām lielajām, nu, ārpus Latvijas, vai tā ir Barcelona, Lisabona, tad noteikti jūs izmantojat metro vai arī tos vecos tramvajiņus, kas ir Lisabonā. Nu jā, jo patiesības sakot, ļoti lielā daļā Eiropas jau ir tāda savienojušo vilcienu kustība, ārkārtīgi pirmkārt populāra. Jā.
Otrkārt, ļoti ērta un ļoti daudz cilvēku izmanto to, lai vienkārši ceļotu pa Eiropu ar vilcienu. Jāsaka gan, ka tas arī ne visur ir diezgan lēts prieks. Arī, teiksim, mēs šeit kaut kādā mērā esam varbūt izlutināti, jo mums vēl tās vilcienu cenas ir salīdzinoši lētākas. Tā ir, jā. Kad nomainīs tos vintage vilcienus, varbūt būs pavisam citi cipari tajā brīdī. Bet pašā laikā ceļot pa Eiropu arī, un mums būs Rail Baltica, kas ja, cerams jau pēc gadiem sanāk 3-4, varētu būt kaut kāds pirmie posmi jau, tā kā, jau tur atklāti. Es domāju, ka tas arī būs tāds liels iespējams pavērsiens cilvēkiem tādā izpratnes maiņā par to, ka vilciens ir ļoti labs transporta līdzeklis vispār. Par vispār tiem ilgtspējas jautājumiem un ceļošanu, kas ir tas, ko tu parasti ņem vērā, piemēram, arī ceļojot kaut kur tālāk, arī pieņemsim braucot kaut kur ar auto, jo skaidrs, ka ir valsts, ka mēs braucam ar auto, un tas ir normāli, tas ir forši, tāpat arī lidmašīnas jau gribas sasniegt tālākus gala mērķus un gribas ceļot, un tāpēc arī to vajag darīt. Kas ir tas, varbūt, ko tu ņem vērā, ceļojot kaut kur ārpus mūsu valsts? Es mēģinu, ja tās pilsētas, tad neizmantot nekādu auto īru un tamlīdzīgi visu mēģināt izbraukāt tieši ar sabiedrisko transportu, kas, manuprāt, arī daudz izdevīgāk, bet, ja ņem auto, tad izmantot mazāku auto, kas neatik daudz degvielu, nepatērēt daudz degvielu, iespējams, atnēm mazāku to nospiedot no mūsu pasaules. Kāpēc tev tas ir svarīgi? Jo iespējams, ka ir cilvēks, kurš saka, tā kā vienalga, es esmu viens un es neko neietekmēju un es nevaru ietekmēt un mainīt pasauli, tāpēc, nu, kāda jēga no tā viss? Kāpēc tev pašai personīgi ir svarīgi? Ja visi domās to, ka es esmu viens un neviens neko nevar iespaidot, tad mēs visi būsim tas viens, kas neko nevar iespaidot. Un, es arī caur savu sociālo tīklu platformu mēģinu parādīt to, ka, hei, redz, ir šāds variants, ir tāds variants, es to neko dzīvē baigi nemainu, bet es mainu tieši visu uz tā lielā plāna. Un, kad nav grūti šķirot, nav grūti izvēlēties otrreizēja, nu, vairāk nekojamās traukus un pārgājienos tā var doties. Un vintage ir stilīgs. Un... Jā, jā. Mūsu ceļš šodien vedīs, kur tik nevedīs ārprāts. Mums ir gara diena, mums ir tik gara diena, bet, diemžēl, vilciens ne visur iet. Līdz ar to, mums ir sarunāts randiņš ar man vienu draugu. Jānis Zilvers, tu taču zini, vai ne? Tāds dabas fotogrāfs. Jā. Redzēt. Tās bildes skatās, kad uzreiz tāds ārīgi. Jā. Cerētu celties 4 no rīta, sēdēt 5 stundas vienā vietiņā, lai redzētu to kadriņu. Nu, tu varētu viņu tos vien sarunāt. Redzēs, kā mēs varam tā kā izdomāt, vai viņš būs tērpies kamuflāžā, vai ne? Atradīsim vai ne? Jā, atradīsim vai ne? Redzēt, viņš mūs sagaidīs ar elektroauto, un tad viņš mūs paķers tālāk. Super. Labi. Tiešām, čalīt, kurš tā pīpina, nu visār, ko? Nobiedē meitenes. Ērta un zaļa. Jā, jā, sveicināts. Čo? Nu, atvērsiet.